Diena bez ziemas jakas vai pirmais pikniks. Šajās siltajās brīvdienās patiešām jūtamies kā pavasarī. Un pavasara rosību var arī vērot Latvijas dabas fonda tiešsaistes kamerās. Tās novietotas dažādu putnu sugu ligzdās. Jūras ērglis, klijas, baltais un melnais stārķis un svīras visu pavasaru un vasaru būs skatāms tūplānā. Simtiem interesentu katru gadu Latvijā dzīvo līdz putnu ikdienai. Uztraucas par izdēto olu un izparēto to putnēnu likteni. Par to vairāk stāst Aikīnca. Te nu viņi atkal ir ligzdu iemītnieki, ko tur novietotās kameras un mikrofoni ļauj redzēt un dzirdēt tūplānā. Tiešraižu sezona turpinās jau 12. Gadu. Tas ir līdzīgi kā putnu vērošana. Mēs it kā skatāmies vienas un tās pašas sugas, bet mēs katru reizi varam redzēt kaut ko jaunu. Un tiešsaistes kameras to parāda pavisam citā tūplānā un es teiktu citā kvalitātē. Un tas, kas notiek ligzdā, pārsteidz arī pieredzējušus putnu pazinējus. Mēs katru gadu piedzīvojam situācijas, kas liek nu, vismaz izbrīnā pacelties uz acīm. Durbes ligzda, jūrasīga ligzda ļoti īpaši, jo to mēs skatāmies no jau 9. Gadu. Es domāju, ka tā ir vispār viena no ilgākajām tiešsaistē vērotajām ligzdām pasaulē. Izaicinājums kameru licējiem ir lielais dumpis – viltnieks, kas ligzdošanas vietu maina katru gadu. Bet arī šogad Latvijas dabas fonda putnu tiešraižu projektā iesaistītie sola doties uz Engu. Kurus ezeru un pārspēt dumpi viltībā, atrast ligzdu un novietot pie tās kameru. Viņi katru gadu būvē jaunu ligzdu, un tas nozīmē, ka tas katru gadu liels darbs to ligzdu sameklēt, jo viņi ligzdo plašos niedrājos, un šīs ligzdas ir ļoti slēptas, un viņu atrašana parasti ir ļoti liels izaicinājums. Agrie migranti jau atgriezušies vēlie gaidāmi vien māja vidū, bet citi jau sēž uz olām un perē, kā jūras ērglis durbes ligzdā. Un pat no ligzdām, kurās iemītnieku vēl nav, dzirdamas fantastiskas dabas skaņas, koncertus sniedz citi putni. Gribēju noteikti pateikt paldies mūsu daudziem skatītājiem. Es gribu pateikt paldies arī ziedotājiem, jo tas ir projekts, kas tiek uzturēts ar sabiedrības atbalstu. Ornitologi aicina putnu mīļotājus arī pašus doties dabā. Es varu īpaši rekomendēt Rīgas cilvēkiem braukt uz Ķemeru Nacionālo parku, kur mēs šobrīd atrodamies, jo nu, Ķemeri ir absolūti izcila dabas pērle un nu, putnu vērošana ziņā Ķemeri ļoti, ļoti reti, kad liek vilties. Putnu koncerts dabā šobrīd esot nepārspējami skaļš, un tāds vidējs putnu pazinējs labas ekskursijas laikā varot saredzēt un saklausīt pat 30 līdz 40 putnu sugas. Bet, ja ar putniem esat uz jūs, varbūt vienkārši nāciet un papriecājieties par pirmajām vizbulītēm. Aikīns Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.